Re, viss ēters ir te! Latvijā pēdējo gadu laikā mazinājusies gan dzimstība, gan aborti, gan arī, kā arī statistikas datos, ietverto kontracepcijas metožu lietošanu. Kāpēc šāda situācija, kāda ir Latvijas iedzīvotājas seksuālā un reproduktīvā veselība un zināšanas šajā jomā, šos un citus jautājumus iecerēts analizēt pētījumā Latvijas iedzīvotājas seksuālās un reproduktīvās veselības paradumi un to ietekmējošie faktori. Pētījums, ko iniciējusi Veselības ministrija septembrī, ir sākts Rīgas Stradiņa universitātē, un uz sarunu mums šorīt pievienojas Rīgas Stradiņa universitātes sabiedrības veselības institūta vadošā pētniece, profesore Gunta Lazdāne. Labrīt! Labrīt, labrīt. Jā, 13. oktobrī, es saprotu, sākās tāda liela aptauja visā Latvijā, tur 15 līdz 64 gadus vecī cilvēkiem tiek jautāts dažādi jautājumi. Jautājums varbūt tāds nedaudz filozofisks, kādēļ tieši šobrīd šāda aptauja, kādēļ šis pētījums, ko varbūt rāda iepriekšējie, ir vajadzīgs jauns? Daudz filozofisku jautājumu, bet es uzreiz teikšu, ka lai neviens nebaidās, tāpēc no rītiem jau cilvēks var nobaidīt, visa diena būs grūta, lai neviens nebaidītos, neviens neko nejautās, atnes intervijai anketu. Un cilvēkiem pašiem ir jāatbild. Citādīgi tā intervēšana un anketēšana. Svešam cilvēkam jau neiestāstīt par tādām privātām lietām. Tieši tā. Un cilvēki domā, nē, es to nevaru stāstīt un nekādā gadījumā. Un tāpēc. Bet vairāk atpakaļ pie lietas. Kāpēc tagad? Jau sen to vajadzēja, būtu pareizi teikt. Jo mums Latvija šajā ziņā ir diezgan labi Eiropas Savienības valstu salīdzinājumā. Sevi situējus, jo mēs jau pirmo tādu interviju veicām 1998. Gadā. Jo ir daudzas lietas, ko statistika nepasaka. Nu, nevar pateikt, cik bērns jūs vēlaties ģimenē, vai vispār to vēlaties, un vai jūs esat apmierināti ar savu dzīvi un savu seksuālo dzīvi. Mēs šo vārdu Latvijā ļoti grūti izsakām, bet seksuālā dzīve ir ļoti nopietna dzīves daļa, un seksuālā veselība ir ļoti svarīga. Tā kā 98. Gads bija pirmā, 2011. Gads bija pēdējā. Mēs 10 gadus esam bijuši tādā tukšumā un īsti nezinām, vai kaut kas ir mainījies, vai viss tas, kas noticis Latvijā, ir ietekmējis iedzīvotājs vai ne. Vai, uzsākot šo pētījumu, arī kādas hipotēzes ir izvirzītas, vai tas būs tagad nu, tiešām datu vākšana, apkopošana un tad to ainu arī iezīmēs? Hipotēzes īpaši nē. Es teiktu, ka nav. Protams, mēs esam monitorējuši un zinām, kādas tendences ir citās Eiropas valstīs. Un Vācija tikko prezentē milzīgu pētījumu šajā jomā. Somija, Dānija nesen. Līdz ar to mēs varam varbūt orientēties, bet... Jā, tendences, jā, bet hipotēzes tas būtu pa skaļi teikt. Jūs minējāt seksuālā dzīve, mēs maz šādu frāzi lietojam ikdienā. Nu, nav tā, ka bez maz vai tāda tabū tēma ir, par ko runāt. Un kas tad ir tas mūsu tas kopējais seksuālās un reproduktīvās veselības vidējais radītājs mūsu valstī? Nu, redz, to es jums varēšu pateikt sākošu rudenītā. Uz pašreizējo brīdi man ir grūti uz to atbildēt, bet es varu vienīgais pateikt, ka salīdzinoši skumīgs, tāpēc, ka mums diemžēl vēl ar vienu nav dzimuma izglītība jauniešiem. Mums ir ļoti daudz nezināšanas un ļoti daudz tabū arī pieaugušu cilvēku vidū. Pat man vecuma cilvēku vidū. Nerunāsim par 64, arī vecāka gadu gājumu. Tomēr seksualitāte ļoti ir liels pētījums Norvēģijā un daudzās citās valstīs, ka ap Norvēģiju piedalījās par vecāku cilvēku seksualitāti. Tā kā seksualitāte nav tikai reprodukcija, seksualitāte ir daudz vairāk. Kā pārkāpt šo tabū? Nu, ja mums ir šāds. Lēnām un solīt pa solītim. Noteikti ar skolu un ģimeni. Tas ir pats pa sevīm. Ģimeni pat pirmā vietā es liktu. Ja mēs paši nesmīkņāsim tad, kad mēs runāsim par šīm salīdzinoši nopietnām un svarīgām dzīves jomām, jo tajā brīdī, kad ir problēma, tad mēs visi saprotam, ka tas ir ļoti svarīgi. Vai nu reproduktīvās veselības problēma, gribam bērniņu, nekas nesanāk vai otrādāk, negribam, bet kaut kas ir greizi un visu laiku kaut kas nav tā kā seksuālā dzīvē. Viens vīrs, otrs vīrs, trešais vīrs. Man nav tik daudz, bet jau nu gadījumā.
Bet, jā, nu, tad, kā jūs sakat, plašs pētījums nav bijis jau pēdējos 10 gadus, bet nu, ir tādas signāli ik pa laikam par to, ka ir tādas problemātiskas jomas. Nu, piemēram, seksuāli transmisīvās saslimšanas un to izplatību Latvijā, vai, piemēram, HIV inficēto skaits, mēs esam sliktajos rādītājos Eiropas Savienībā, diemžēl, ja mēs paskatāmies uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Un lielā mērā arī, cik mēs esam šeit studijā runājuši ar speciālistiem, kas pārstāv šo sfēru, bieži tā ir joprojām tāda zināšanu trūkums, izglītības trūkums un izpratnes arī atbildības trūkums. Viss kopā. Es domāju, ka jūs ļoti precīzi akcentējāt. Jā, HIV jomā mēs esam pašreiz otrā Eiropas Savienības valsts augstākā, sliktākā jaunu gadījumu skaita ziņā HIV infekcijā. Un ir, diemžēl, vēl paslēptie zemūdens aizbergi daļa, kur mēs jau nezinām daudzas infekcijas, jo mums nav skrīninga. Ir valsts, kurās visus noteikti iedzīvotāju grupas nosaka šo skrīningu. Pie tā ir gonorēja un hlamīdijas, kam, protams, ir ļoti īpašs seks, nenunāsim par HIV, bet arī šīm infekcijām ir īpašs seks. Ilgtermiņa sekas, kas ir atstāt nopietni ietekmi uz veselību. Tā pati neauglība, tā pati seksuālās dzīves problēma. Tur ļoti daudz kroniskas sāpes, kas dzīves kvalitāti noteikti pazemina. Šīs varētu būt tās izmaiņas, kas būtu valstiski mums vajadzīgas, teiksim, lai būtu plašāks skrīnings, lai teiksim, šāds... Lai mēs, redz, mēs runājam, ka nu, pakāpšanās no pirmās vietas sliktākajā ziņā uz otro vietu sliktākajā, vismaz HIV ir jau kaut kāds pakāpiens uz augšu, bet nu, tomēr tā ir otrā sliktākais rezultāts mūsu valstī, ja konkrēti par HIV. Kas tad valstī aktīvāk ir jādara šobrīd? Nu, ir daudzi priekšlikumi jau veikti. Un mēs jau esam, tāpēc mēs esam ļoti pateicīgi Veselības ministrijā, jo, ja tā atklāti, tas šī ir pirmā aptauja, kuru finansē valsts, jā, no Eiropas Savienības līdzekļiem sadarbībā, bet tomēr pirmā, jo visus iepriekšējās aptaujas, kas ir bijuši vai nu starptautisko organizāciju, vai varētu teikt, tā, saņem naudiņu sagrabināti no visādām kabatiņām, bet šajā gadījumā valsts apzinās, ka tā tiešām ir nopietna problēma, un, to, un ļoti ceram, ka mēs varēsim pamatot uz pētījumu rezultātiem lūgt, darīt, vai nu, profilaks, kā mēs runājām, skrīnings vai kaut citus soļus, izglītība, bet jau pamatoti šāda ir situācija, darīsim tā. Jo skaidrs, ka ir ļoti būtiski, lai šādam vērienīgam pētījumam tad arī konkrēti soļi sekot. Tā skaitā arī tas, ko jūs minējāt bērnu jauniešu izglītošanas skolās par veselību, kas šobrīd ir arī nu, diezgan tādā klibā stāvoklī, lai neteiktu vairāk. Kā īsti notiks pētījums? Jūs teicāt, neviens neiztaujās, nu, tā teikt, gultā jau nelīdzīs, neviens vai ne? Nu, tas būtu tiešām ļoti, ļoti... Interesanta metoda. Nu, interesanta metoda, ne. Gultā noteikti nelīdzīs, un tieši tā cilvēki var būt mierīgi. Pie durīm piezvanīs no aptaujas un pētījuma firmas aģentūras Kantar cilvēks ar apliecību, uzrādīs to apliecību, un lūks aizpildīt anketu. Šis cilvēks uzturēsies kaut kur netālu. Kur viņam liks apsēsties vai pastāvēt, ja gadījumā rodas jautājumi. Tikai ja gadījumā rodas jautājumi. Vai, piemēram, cilvēkam ir bijis, un viņš pats to īsti neapdāvās, bet kādu vardarbības epizodu. Kur man bija jāgriežās? Vai kur man būtu jāgriežās? Vai kāds no jautājumiem ir neskaidrs? Tad šis intervētājs, speciāli apmācīts intervētājs, ko mēs speciāli esam kārtīgi strādājuši un visus jautājumus izrunājuši, varēs palīdzēt un pateikt, kur tas ir jāgriežās. Bet anketu aizpildīs pats, ieliks konvertā, aizlīmēs un atdos. Un tas nozīmē, ka tas cilvēks, kas to paņems, arī nevarēs uzzināt tavas atbildes. Nekādā nevarēs gadījumā. Ieskatīties. Un tie rezultāti nākamgadu un analīze. Jā, tas būtu nākamgad rudenī, un mēs tad plaši, tad es ceru, ka mēs atkal varēsim tikties un varēsim tad jau izstāstīt, būs kā jau tad konkrētāks atbildes. Mēs ceram, ka iedzīvotāji būs atsaucīgi, tiešām ir šis ļoti būtisks. Tieši pētījums. Tas ir mans lielākais lūgums neatteikt, tāpēc ka laiks ir īss. Covid mūs iztraucēja, mēs jau tā kā sākām pirmo soli, bet mūs iztraucēja. Un tagad mums īsā laikā ir jāatgūst ļoti plašs cilvēku, lai būtu reprezentatīvi, tiešām reprezentatīvi. Un veselība pirmajā vietā, kā vienmēr.
Arī seksuālā un reproduktīvā. Protams. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies, Lielas. Paldies. Lazdāne, Rīgas Stradiņa Universitātes Sabiedrības veselības institūta vadošā pētniece.